Labi, tagad noturi, augšā pasla noturi. Sociālā rehabilitācija ir kā tilts starp ārstēšanos un atgriešanos darbā, uzsver ārsti. Uzreiz pēc iestāšanās katru cilvēku novērtē speciālistu komanda, kas arī izveido individuālu rehabilitācijas plānu. Nodarbības ir ļoti dažādas. Fizioterapeita nodarbības gan individuāli, gan grupā. Cilvēki vingro, mācās apgūst vingrojumu programmu, lai pēc tam arī mājās varētu turpināt uzturēt savu muguras veselību vai savas arī spējas, ja viņam ir kādi kardioloģiski ierobežojumi, saslimšanas, ja kā viņš var atbilstoši savām spējām fiziski būt aktīvs un ikdienā kustēties un uzturēt savu veselību. Tāpat ir arī ūdens procedūras. Mums ir dažādas nodarbības, kuru laikā cilvēki apgūst sociālās prasmes, kā sagatavoties darba intervijai, kā uzrakstīt CV. Visbiežāk sociālā rehabilitācija nepieciešama pēc infarkta, insulta vai smagas traumas. Ļoti bieži ir dažādas muguras problēmas vai tāpat pēc insulta, pēc dažādām traumām vai saslimšanām cilvēkiem arī darba rezultātā, ja varbūt pasliktinājusies veselība, dažādas arodu saslimšanas. Šis ir valsts apmaksāts pakalpojums, kas ilgst 14 dienas. Tāpat tiek nodrošināta trīsreizēja ēdināšana. Taču pēdējos gados ir mainījusies kārtība, kādā tiek atlasīti rehabilitācijas saņēmēji. Tagad norīkojumu dod speciālists, nevis ģimenes ārsts. Rindu nav. Pakalpojumi var faktiski tūlīt arī saņemt, ir nepieciešams 2 mēnešu laikā pēc medicīniskās rehabilitācijas pabeigšanas pieteikties, iesniegt iesniegumu medicīniskās rehabilitācijas izrakstu, kurā ir rekomendācija saņemt pakalpojumu, un faktiski jau mēs arī tūlīt šo te pakalpojumu varam piešķirt. Ārsti novērojuši, ka šo 14 dienu laikā klienti gan uzlabo veselību, gan gūst uzmundrinājumu un ticību sev. Daudz ir arī grupu nodarbības, lai izdotos saprast, ka tu neesi viens. Bet ja pēc traumas vairs nav iespējams atgriezties līdzinējā darba vietā, šeit palīdzēs pārkvalificēties un apgūt jaunu arodu. Aija Kīnce, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.